Gāzes nav, kariņš vainīgs, ko tagad darīsim, kaut kur jānopērk. Vienalga par rubļiem, grivinām, dolāriem, bet lai būtu. Uzdevums nopirkt gāzi, cik vien iespējams. Viņi 3 mēneši muļāja likumu aizliegt pirkt Krievijas gāzi. Ziniet, varētu runāt stundām par to, kādā stāvoklī ir valsts, bet lielākā bēda, man liekas, ir, nu, piemēram, paņemsim gāzi. Ja mēs būtu bijuši pie varas, es to esmu nevienreiz vien teicis, mēs būtu 25. februāri izsaukuši pie sevs Kalvīti, Latvenergo vadību, visus pārējos, un būtu viņiem pateikuši tā. Jums ir uzdevums nopirkt gāzi, cik vien iespējams, pilnu Inčukalna krātu. Vienalga par rubļiem, grivinām, dolāriem, bet lai būtu. Ko viņi darīja? Viņi 3 mēneši muļāja likumu aizliegt pirkt Krievijas gāzi. Vācija vēl šodien par rubļiem pērk Krievijas gāzi. Respektīvi, gāze jau, viņas jau nav. Kāpēc es to stāstu? To jau visi 100 reizes dzirdējuši. Vakar Rēzeknē debatēs, tirdzniecības rūpniecības kameras debatēs, Pūce bija, Latgalē viņš bija attīstībai par 1. numurs. Un viņš griez to pašu plati. Gāzes nav, kariņš vainīgs, ko tagad darīsim, kaut kur jānopērk. A tā, ko nopirka, tā ir nopirkta pa tādu naudu, kādu neviens no jums nevar samaksāt, kad jums viņa tirgos. Nu, tāda ir reālā situācija. Vēl es atceros iepriekšējās 4 saimas, kurās es startēju vēlēšanās. Visās 4 no Latgales, visās 4 man ievēlēja. Un pats svarīgākais atcerīties ir pēdējās 48 stundas, pēdējā nedēļa, pēdējās 10 dienas. Tas ir tas, ko Ainārs teica. Tagad, ja mēs kārtīgi pastrādāsim, tad mēs varbūt izšķirsim nākošo 8 gadu likteni. Ja mēs nepastrādāsim kārtīgi, mēs varam to gadu, ko mēs esam te strādājuši, nu, daļai norakstīt. Un pēdējais, kāpēc es nerunāju neko pa satiksmi? Es atceros, kad pēdējo reizi Čērčila, kad ievēlēja pa premjeru, viņš iznāca parlamentu priekšā, viņš saka, tā ziniet ko? Nav laika gar runāt. Jāiet strādāt. Tad par uzvaru.